Re, viss ēters ir te! Latvijas tiesība aizsardzības iestādes izmeklē 50 miljonu eiro atmazgāšanu likvidējamajā ABLV banka. Šodien bankas telpās izmeklēšanas darbības veica gan korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs, gan valsts policijas organizētās noziedzības apkarošanas pārvalde. Ģenerāla prokuratūra Latvijas televīzijai apstiprināja, ka lietā sešām personām ir tiesības uz aizstāvību un kratīšanas veiktas arī Baltkrievijā. Par to plašāk stāsta Māris Klūga. No rīta ABLV bankā Skanstas ielā ieradās tiesībsargi maskās un lika darbiniekiem telpas pamest. Pašlikvidācijas procesā esošajā bankā šobrīd iestrāguši vairāk nekā 2 miljārdi eiro, uz kuru izmaksu gaida kreditori. Es nevaru diemžēl neko stāstīt. Neko. Bet neviens no kolēģiem nav aizturēts arī? Nē, aizturēts nav neviens. Izmeklēšanu vada ģenerāla prokuratūra. Tā atklāja, krimināllietā esošie materiāli liecina par organizētu grupu, kurā ietilpst vairāku valstu pārstāvi, kas no 2015. Līdz 2018. Gadam legalizējuši noziedzīgi iegūtu naudu vismaz 50 miljonu eiro apmērā, tostarp veicot pārskaitījums ABLV bankā par faktiski nenotikušiem darījumiem. Krimināla process sāks pamatojoties uz finanšu izlūkošanas dienestā saņemtu informāciju. Izmeklēšana notiek pēc krimināla likuma pantiem par naudas atmazgāšanu un dokumentu viltošanu. Šobrīd izmeklēšanas darbības turpinās. Izmeklēšanas darbības tiek veikts arī kredītiestādēs. Ko es varu atklāt? Šobrīd lietā ir iesaistītas arī personas, kurām ir tiesības uz aizstāvību. Uz konkrēto brīdi tās ir sešas. Krimināla procesa likumā noteikts, ka tiesības uz aizstāvību ir katrai personai, par kuru izteikts pieņēmums vai apgalvojums, ka tā izdarījusi noziedzīgu nodarījumu. Paziņojumā ģenerāla prokuratūra norāda, ka organizētajai grupai atmazgāt naudu palīdzēja ABLV darbinieki, novēršot šķēršļus naudas līdzekļu pārskaitīšanā. Vai starp personām, kurām ir tiesības uz aizstāvību, ir bankas darbinieki, prokuratūra nestāsta. Par personālajām nekomentēšu konkrētajā situācijā. Vienīgo var piebilst, ka izmeklēšanas darbības paralēli notiek arī ārvalstī, proti Baltkrievijas republikā. Kopumā kratīšanas veiktas vairāk nekā 20 vietās. Pati banka sola ar izmeklētājiem sadarboties. Lietas ietvaros jau iztaujāts ABLV akcionārs Ernests Bērnis, taču nekāds status viņam nav piemērots. Latvijas televīzijai norāda Bērņa advokāts Jānis Kārkliņš. Nevar stāstīt detaļas, bet lieta ir saistīta ar dažiem bijušās bankas ārvalstu klientiem, kur prokuratūra uzskata, ka klienti iespējams veikuši kāds noziedzīgs nodarījums. Lieta nekādā veidā nav saistīta ar aizdomām par korupciju. Var apstiprināt, ka lietas ietvaros tika iztaujāts arī Ernests Bērnis, bet uzreiz jānorāda, ka ne Ernesta Bērņa darbvietā, ne dzīvesvietā netika izņemta nekāda dokumenta vai cita priekšmeta, kas varētu liecināt par jebkādu Bērņa kunga saistību ar lietas ietvaros minētajiem uzņēmumiem. ABLV pašlikvidācijas procesu uzsāka pirms 2 gadiem. Bankai liktenīgs izrādījās ASV Finanšu ministrijas paziņojums par plānu noteikt ABLV sankcijas saistībā ar naudas atmazgāšanu un citām nelegālām darbībām. Māris Klūga, Ivo Leitāns, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.